Es mēģināšu nogriezt klusi, es viens uzlikšu. Tere! Labvakar! Oi! Reiz sen ir radies stāsts, kuru tagad stāstīšu. Ükskord ammu sündis see jutt, mida ma hakkan teile praegu rääkima. Stāsts ir par Brēmenes pilsētu un 4 vecīšiem. Jutt on Brēmeni linnast ja 4 vanakesest. Nu, par pilsētu es nezinu sevišķi labi, tāpēc runāšu par vecīšiem. No linnast ma eriti hästi ei tea, seepärast räägin ma nendest loomadest. Viņiem ir ķepas un knābis, astes un vecums. Neil on sõrad ja nokad, sabad ja vanker. Tā dzīvoja ēzelis, suns, kaķis un gailis pie saviem saimniekiem. Niisiis elasid eesel, koer, kass ja kikas oma peremeeste juures. Viņi strādāja katrs savās mājās, strādāja tik stipri, cik varēja. Nad töötasid igaüks oma kodus, töötasid nii kõvasti, nagu jaksasid. Ēzelis nesa smagus miltu maisus no dzirnavām. Eesel kandis raskeid jahukotte veskist. Dien no dienas vaisi svagi, muguru man stipri spiež. Dien no dienas visi darbi man par smagiem kļuvuši. Visi mani lielie spēki vecumā ir zuduši. Brauc, priecājies, dzied, es arī tā gribu. Tirlim bam bam, mēs mūzikanti ķēniņam. Tirlim bam bam, mēs visi ir prieku dāļājam. Man arī tāpat sanāk. Te pēkšņi ziņnesis pilsētā vēsta. Äkki käskjalt linnas kõneleb. Nāciet uz Brēmenes pilsētu jūs, kas muzicēt labi māk. Tulge Brēmeni linna teie, kes oskate hästi musitseerida. Pilsētai vajag jaunus meisterus, kas dzied jautri. Linnal on vaja uusi muusikuid, kes laulavad lõbusasti. Ēzelis maisus nenesīs vairs. Ēzelis muzikants slavens būs. Uz Brēmeni muzicēt brauks viņš. Šajā senajā stāstā ir arī medību suns, kurš, protams, ir vecs. Selles vanas jutus on ka jahikoer, kes muidugi on vana. Tāpēc, kad medībās paskiet viņš vairs nespēja, Seepärast jahil joosta tema enam ei jaksa. nolem saimnieks, ka suns nav pelnījis ēst. Ja peremees otsustab, et koert enam toita vaja ei ole. Kur tas skriedams draugs pakaļ? Kad no bada manas vecās kājas vai sātākas netapu, saimnieks mani nosis gribēja. Ei, nu ei, vai tu nu biji tik traki? Es tev nopietni saku. Sunim prieks ir zaķi dzīt, līku loku pēdas vīt. Sunim prieks ir mežā būt, mitrus kurnu grūt. Bet, kad suns jau paliek vecs, kājas menes elpa sēd, jāmūk prom no saimnieka, kurš vairs negrib ēdināt. Sunim prieks ir zaķi dzīt, līku loču pēdas vīt. Sunim prieks ir mežā būt, sunās mitru kurnu grūt. Bet, kad suns jau paliek vecs, kājas menes elpa sēd, jāmūk prom no saimnieka, kurš vairs negrib ēdināt. Jā, tad nu gan tev draugs ir traki. Un ko tad tālāk darīsi? Nezinu, medībās iet es vairs negribu un arī nevaru. Neko citu nemāku.
tirlim pam, mēs visiem prieku dāvājam. Es arī tā varu. Vai tu negribi muzicēt? Nāc man līdz uz Brēmeni, tur vai pilsētas muzikantus. Ejam, ar mieru. Tirlim pam, mēs muzikanti ķēniņam. Ui, ne ķēniņam, bet Brēmenei dziedam vēlreiz un pareizi. Tirlim pam, mēs muzikanti Brēmenei. Tirlim pam, mēs muzikanti Brēmenei. Mūsu trešais varonis ir klāt. Kohe tuleb kolmas kangelane. Apaļš un slings, bet pēc rakstura labs. Ümmargune ja lais, aga iseloomult hea. Katrs bērns zina, kāds ir viņa vārds. Iga laps teab, mis on tema nimi. Viņš ir katrās mājās, kur dod peļu. Ta on igas kodus, kus on palju hiiri. Jau, šodien ne peļu, ne ēdiena nav. Jau, nekā nav. Kas tad tev ņurātāji noticis, ka šodien tik bēdīgs? Nav jau par ko priecāties, ja nepavisam neveicas. Labi vēl, ka no jūrskolas izspruku. Mani tik vecu. Un vēsna. To neteicu es. Mani grib piespiest ķert peles. Jau. Ir kaķa uzdevums noķert peli, to zina jauns un vecs. Ir tādēļ kaķim zobi un nagi, katrs to pat bez grāmatām redz. Ja kaķim zobi veci un reti, kā tad lai kaķis noķer peli? Ja kaķim zobi veci un reti, kā tad lai kaķis noķer peli? Jau, jau, jau. Ir kaķa uzdevums noķert peli, to zina jauns un vecs. Ir tādēļ kaķim zobi un nagi, katrs to pat bez grāmatām redz. Ja kaķim zobi veci un reti, kā tad lai kaķis noķer peli? Ja kaķim zobi veci un reti, kā tad lai kaķis noķer peli? Jau, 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 Jā, tādu gan tev ir traki. jau. Jau. Tirlim pam, jums visiem prieku dāvājam. Prieka dāvātāji atradušies. Es arī tā varētu. Klau, tu vari. Mēs ejam uz Brēmeni salikt par pilsētas muzikantiem. Nāc mums līdz. Jā, tu taču proti nakts muzicēšanu. Nakts muzicēšanu? Jā. Protu. Es gribu. Tad ejam. Muzikants? Būšu. Ej, ar dziesmu. Tirlim pam, mēs muzikanti Brēmenei. Brēmenei nevis citam kam. Vēlreiz un pa vienam. Tirlim pam, mēs muzikanti Brēmenei. Tirlim pam, mēs muzikanti Brēmenei. Iepazīsimies ar mūsu 4. varoni, Saame kohe tuttavaks meie 4. kangelasega. kurš dzied skanīgā balsī. Ta laulab kõlava häälega. Kad viņš no rīta dzied, viss ir skaidrs. Kui ta hommikul kireb, siis on kõik üleval. Bet kas notiek tagad, ka viņš tā bļauj? Aga mis on juhtunud, et ta karjub nii kõvasti? Laika vēstis tiedzu, visi zina laiku.
darbā raitā paiet laiks, kad no rītiem nāvis lejā, mākoņiem pa gaisu skrejot, visi zina, laiks būs slikts, katrs cilvēks tad ir pikts. Kad no rītiem skaļi dziedu, labā laikā vēsti sniedzu, visiem priekā atmirts vaigs, darbā raitā paiet laiks. Kad no rītiem nāvis lejā, mākoņiem pa gaisu skrejot, visi zina, laiks būs slikts, katrs cilvēks tad ir pikts! Ko tu sarkans seksat, ja ķērkā? Tā jau visas ausis var piepļaut! Dziedādams, es esot solījis labu laiku. Saimniece tāpēc bija stājusies pie veļas mazgāšanas, bet, nevar izžāvēt un piktojās. Rīt viņai gaidāmi viesi, tādēļ likusi ķēkšai mani nokaut un izvārīt zupā. Bet es vēl negribu zaudēt savu galvu, tāpēc arī pirms nāves vēl vietu tik spēju. Es arī tā varētu. Tirlim-pam-pam. Mēs priekos laimē dzīvojam. Tev ir laba balss. Nāc mums līdz. Mēs gribam par muzikantiem būt Brēmenē. Ko tu tas sarkans seksti ķērkā par kaut kādiem niekiem? Nāc labāk līdz mums uz Brēmeni, tad tev nevajadzēs vārīties putras katlā. Jā, salīksim par Brēmenes muzikantiem. Par muzikantu laikam būtu labāk nekā zupas katlā. Labs ir. Ejam? Ar dziesmu? Protams! Ejam. Tirlim-pam-pam, tirlim-pam-pam, mēs visiem prieku dāvājam. Tirlim-pam-pam, tirlim-pam-pam, mēs visiem prieku dāvājam. Tagad mūsu varoji visi kopā skanīgi dziedot soļo uz Brēmeni. Nüüd meie kangelased kõik koos laulavad kõlavalt ja kõnnivad Brēmenisse. Viņi dod visiem savu draudzīgas prieku un apstājas visur tur, kur skan mūzika. Nad annavad kõigile oma rõõmu oma sõprusest ja peatuvad kõikjal, kus heliseb muusika. Tā! Vēlētos pasacīt, ir labi, ja draugi tev blakus mīt. Ar drauga plecu, ar drauga roku tev mīļi patiktu joku. Diena ļoti skaiša, liekas pilna laimes un smieklu. Diena ļoti gaiša, liekas pilna laimes un smieklu. Vēlētos pasacīt, ir labi, ja draugi tev blakus mīt. Ar drauga plecu, ar drauga roku tev mīļi pateiktu joku. Diena ļoti gaiša, liekas pilna laimes un smieklu. Diena ļoti gaiša, liekas pilna laimes un smieklu. Karieta! Karieta! On minul jutt nüüd lõppenud. Pateicos jums! Täname neid ja täname teid. Teksti lugesid Iveta ja Rene ja Iveta, kes olid osalenud?
palun. Ivars. Aigars. Edgars. Agita. Roberts. Tigris. Un režisore Gunda. One picture for me and for you and for this. This ja Estonia. Teica jau pateica, jā? Да, все нормально. Kokku. Пойдем все ближе. Estonian and Latvian friends. Nestāv manai zugursām priekšā. Cheese. Estonian sea ja Latvian cheese.